Šobrīd, Kārli, mēs ar tevi atrodamies Lielupes tenisa kortos, kur joprojām notiek darbība, bet kaut kas ir pabeigts. Mums blakus ir pabeigtie ārā laukumi. Tā ir teoretiski tā kā pirmā kārta šim projektam, kas jau ir izdarīta. Mums jūlijā viņi atvērās un jau ar augustu bija pilnā sparā jau notika treniņi un bija mums arī pirmās sacensības senioriem Latvijas čempionāts. Tad jā, te mēs varam redzēt, mums ir uzcelti jauni laukumi, man tā liekas ļoti kvalitīvi. Mums ir septiņi kleja laukumi un viens hārda laukums, kas ir atbilstoši, kad mums labākie spēlētāji. Ernests ir jau trenējies tur vasarā, Aļona trenējās, arī kad viņa pirms Amerikas tūras, viņa izteica ļoti atzinīgus vārdus. Konkrēti šeit mēs varam īstenībā redzēt, kā jau es minēju, mums ir rekonstrukcijas darbi esošajai halei, kur viņa tiek siltināta, tanī pašā laikā arī tiek nostiprināta pamata, un šeit būs jau jaunā hale. Pēc būtības, nu tas esošās hale solās būt aprīlī gatava, un tanī pašā laikā viņi šobrīd veic to stiprināšanas darbus visu. Paralēli sāksies būvniecība jaunajai hallei, kas varētu būt uz septembri. Mums kopā būs 9 laukumi zālē, kas mūs padarīs par vienu no lielākajām bāzēm. Baltijā? Nu, Baltijā, protams, ir bāzes, ir lielākas, bet es domāju, mūsu vajadzībām būs ļoti kompakta un šī bāze būs top Baltijā. Ko tu redzi no savām pozīcijām, kāda izskatās Anastasija un kas tur ir pamatā? Pamatā es droši vien nemācēšu atbildēt, kas tur ir. Pamatā ir smags darbs. Bet es domāju, viņai ir pamainījies, ka viņa ir iegūsi papildus pārliecību un ka viņa ir pozitīvāka uz laukumu viennozīmīgi. Un to ir var, kad ja skatās sezonas, kad viņa tiek tam pāri un viņa spēja būt pozitīva un domāt tiem mačiem līdzi, viņa ļoti daudz var izdarīt. Un viņa noķēra, teiksim tā, to savu kurāžu ar to, kad viņa raustas pretinieces, spēlē viņām neprocīgi, gan pret to Saku, gan Stīvens, tas bija, skatījos mājās, bija ļoti priecīgs. Kā viņa spēja viņa ar savu spēles stilu salauž, jo viņa spēja variēt. Viņa gan var uznākt virsū, gan noslaisot, gan uzlikt dropšotu. Nu, tas ir tāda patīkama skatīties, kā nu, šīs dāmas netiek ar to galā. Oh, yeah. I mean, the racket work there from Sevastova was superb. Ja Anastasija ir tendēta uz to, ka viņa pārdomāt, viņa taktiski mēģinās nospēlēt, paraustīt ar slaisiem, ar šiem dropšutiem, tad Aļonai ir fenomenāls spēks, tāds kā, nu, man tā liekas, tūrē, nu, var būt Serenai. Ja salīdzināt pagājušo gadu, viņi ir bijusi savā veidā stabilāka. Gan izlases mačos, gan arī nosaucot šos turnīrus. Viņi spēlē uz emocijām. Tas daļēji ir viņas mīnus, bet tas arī ir viņas lielākais plus. Jo tad, kad viņi noķer emocijas pozitīvās, un to spēli, viņi nav iespējams apstādināt. Šeit runa ir visi vai nu ko? Daļēji jau bieži vien tā arī ir, bet viņa, kad noķēra pozitīvās emocijas, viņa nav iespējams uzvarēt. Un tas spēles līmenis ir ļoti, ļoti augsts un ļoti agresīvs, kad nu, viņa pretiniecēm nedod vispār atelpu un jebkādu iespēju atspēlēties.
izlašu spēlētāju sniegums kontekstā ar federācijas kausu, cik varbūt tas, ko es redzēšu šajā sezonā, dara bažīgi vai tieši pretēji, dara diezgan pārliecināti, ka tas, kas mums būs un sagaida februārī, ļaus mums cīnīties pret slovākietēm ar ļoti labu pretestību un arī pacīnīties par uzvaru. Nu, mums nav tāds gatavošanās garš cikls tieši izlasēji, kā pieņemsim, nezinu, futbolā vai basketbolā. Nu, komandas sportinātos tomēr, jebkurā gadījumā neatkarīgi no viņa veselības stāvokļa, viņas beidz sezonu, kā katra beigs, un tad ir atpūta un viņas gatavojas Austrālijā, jo Austrālijā ir garš mēnesis, svarīgs mēnesis, jo tur ir pirmais Grand Slam. Viņas primāri gatavojās tam. Šī izlase ir pie tā, kad viņas abas grib spēlēt un grib uzvarēt. Un pēc būtības mēs gribam iet tālāk un uzvarēt vispār. Varbūt es pārāk skaļu to, bet nu, tāds ir mērķis, jo mērķis sportā ir uzvarēt. Tad viņas nokoncentrējās, savācās un izdara to savu darbu līdz galam. Tā kā es domāju, ka dotajā brīdī man ir ļoti labas sajūtas par to, kas mūs sagaida pret Slovākiju.